Mums šeit nav laika limits kaut kāds. Mums izdzīt ārā. Ko jūs stāvāt? Ko mēs meklējam tagad? Ko tu man čakarēsi, madam? Tevi novērot caur 5G. Kādam blakus pota bijusi, viņi novēro arī mani. Man esot Alfas Rimī, kurā es neesmu bijis goda vairs kāds 2 gadus tāda sajūta. Vienkārši gribas kaut ko pirkt, jo tā ir lielveikala sajūta. Šis ir ļoti neveselīgi daudzos līmeņos, bet man ir tāda sajūta un es gribēju to dalīties, jo man liekas, ka daudziem no jums ir bijusi līdzīga sajūta, vai ne tā? Tev nav sajūta, ka gribi vienkārši kaut ko nopirkt, nopirkšanas pēc? Es? Jā. Nē, šobrīd meklēju konkrētu lietu. Vismaz labi, ka mums ģimenē ir šāda veida balanses. Jautājums vīriešiem. Daļai no jums bija bērnībā tāda milzīgais super truper puper Lego komplekts, bet man kaini gribētos vienreiz dzīvē nopirkot pārsimts eiro Lego komplektu. Jā, šitas būtu vienkārši. Es zinu, ka daudz cilvēku dzer abulu etiķi, jā, apple cider vinegar, lai no rīta sāktu savu gremošanas sistēmu veiksmīgāk. Man jautājums, nu, vai jau viss ir kārtībā šobrīd vēl? Okay, es centīšos kļūt par fitness influencer, piesakojiet man Instagramā. Kas ir dārgākais, ko tu esi gatavi maksāt par dezodorantu? Es gribētu teikt daudz, tāpēc, ka es neesmu atradusi savu ideālo dezodorantu. Tas ir dienas jautājums, kas ir labākais dezodorants? Jā. Tāds ir jautājums, jā. Tikmēr es esmu pārstājis skaitīt, cik kakls es esmu šodien salauzis. Vienkārši, man liekas, pirms es ienācu veikalā bija jau 4 kakli. Laikam beigās nevajag miljonus rotaļlietas pirkt, lai noteikti naudu, ne? Matilda go vienkārši tādu stanky face uztaisīt. Oh, well. Pastāsti par savām emocijām, gatavojot brokastis šajā setupā. Mama! Šo setups ir kā kvīt. Ir pie tās pieredzes. Mama! Mama! Nu, tu šeit neesi vienīga kavera, bet... Vienā! Bet šādi tas noteikti... Tu gribi teikt, ka es tev palīdzu ar kameru šobrīd, jā? Nu, ko tu esi uztaisījis bērni? Jā, ir tuncīts ar majonēzīt, bišķiņ sīpols. Man tagad ir jāatbūt nārā tikai tuncīts. Viņi negrib ne majonēzi, ne sīpols. Un tu nedos visu kredītu man par recepti? Mamā! Es tev ņem ārā tagad tikai tuncīts. Ko tu gribēji? Gribēju šķīvīt. Es sarullēšu viņu tā. Tev. Ko? Nē. Negribēju. Labi, ja šitos redīs virsū? No 1 līdz 10 kāds ir tavs frustrācijas līmenis? 7. Man bija pati uzliet savu par lakīt. Ja es nefilmētu šo, kāds būtu tavs frustrācijas līmenis?
Jūs nefilmējat? Jā, es tā neuzbāstu, tas ir jautājums un kamera. Tāds pats uzdomājums. Tev ir elpošanas tehnikas, kurām tu palīdzi savu? Nē, man ir slēdzīts ausīs, ko es izslēdzu. Tu iedāvi Franciem kaut ko? Nē. To redzēt. Tā viss? Jā. Labi, tu varēsi brālim arī uzlikt? Nē. Tā? Man jāsarēsim. Tik par daudz, cik tev, jā? Ja? Tik par daudz, cik tev. Vairāk. Nu, neliesi jau daudz viņam, jā. Tā misija ir galā. Nu, gan pēc tos frēns priecas un nopuk. Šis bija izcils noslēgums šajā epizodē.